Liepājas notekūdeņu attīrīšanas iekārtu avārijā nav vainojama dzelzbetona nepietiekamā cietamība vai arī tā mehāniskā noturība, secinās Rīgas Tehniskās universitātes zinātnieku veiktajā ekspertīzē. Iespējams, vainojamas pieļautās kļūdas jau būvniecībā, un tāpēc policija izmeklēšanu turpina jau pēc cita likuma panta. Turpina Argos Pakalns no TV Kurzeme. Kā viena no pirmajām versijām avārijas iemesliem tika minēta dzelzbetona nepietiekamā kvalitāte. Taču tagad secināts ārsienas celtniecībā izmantotais izejmateriāls ir labs. Faktiski, projektā paredzētā betona stiprība bija B30. Tagad tas šajā laikā jau ir mainījies, tās spiedas stiprības lasa ir C30-37. Un jāsaka, ka visi tie 8 cilindri, kurus mēs izurbām gan iekšpusē, gan ārpusē, atbilda, teiksim, šai spiedas stiprībai un pat pārsniedz. Lai saprastu īstos iemeslus avārijai, RTU ēku un inženieru būvju zinātniskajā laboratorijā turpinās krietni apjomīgākā ekspertīze. Tajā pēta sagrūšās būves konstrukcijas kopējo atbilstību projektam. Šīs ekspertīzes beigu termiņš pagaidām nav zināms. Vizuāli tas betons sākotnēji mums radīja aizdomas par to, ka viņš bija tā kā no iekšpuses varēja redzēt, ka viņam ir tāds zilgana krāsa, ja, faktiski bija kaut kāda florīdu iedarbība notikusi uz šo betonu. Ja. Jāskatās, vai tas izraisīja kaut kādu ietekmu uz stiegrām, ja, vai veidojās varbūt kaut kāda stiegra korozija. Tikmēr valsts policijā vairs neizmeklēja kriminālu procesu par noziedzīgu nodarījumu pret vidi, kā tas sākotnēji bija ierosināts, bet pēc cita panta. Valsts policijas kurzemdarījuma pārvaldes krimināla policijas biroja amatpersonas turpina izmeklēšanu uzsāktajā krimināla procesā pēc krimināla likuma 239. Panta otrās daļas par celtņu, tiltu, ceļu pārvedu vai citu būvi celtniecības normu vai noteikumu pārkāpšanu, ja tās rezultātā sabrukusi būve vai tās daļa. Pārkvalifikācija saistīta ar to, ka valsts vides dienesta ieskatā kopējais videi nodarītais kaitējums ir neliels un naudas izteiksmē vērtējams 3,4 tūkstošu eiro apmērā. VVD uzsver, ka Sijā Liepājas ūdens rīcība pēc notikušā pāvārijas izvadu novirzot notekūdeņus jūrā bija pareizs risinājums krīzes situācijā. Tas radīja īslaicīgu piesārņojumu un neatstāja paliekošu iespaidu uz jūras ekosistēmu. Pašā uzņēmumā tikmēr nulekā panākta pilnīgi droša notekūdeņu pārsūknēšana. Tie vairs neplūst pa pagaidu caurulēm, kā tas bija pirmās pāris nedēļas pēc avārijas. Visu laiku mēs strādājam pie tā, lai uzbūvētu jauno apatlīniju. Vakar vēlā pēcpusdienā atnāca visas trūkstošās detaļas šī apatlīnijai. Mēs strādājam un šorīt 5:00 mēs darbus beidzam. No rīta. Tā kā maiņa bija 21 stundu. Tā gan ir tikai pirmā šāda apvedlīnija. Vēl tiks būvētas trīs tādas pašas, lai lielāka notekūdeņu pieplūduma gadījumā būtu iespēja pieslēgt rezerves caurules. Argots Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzeme.